Pēc garāka pārtraukumā Jelgavā tikās HK Zemgalē Lelūna un HK Liepāja, pārvēršot spēli par īstu vikingu cīņu. Jelgavnieki pietiekami labi kontrolēja ripu, bet liepājnieki atbildēja ar presingu un spēka paņēmieniem. Spēles rezultāti vairākumā atklāja viesi, bet pietiekami ātri rezultāti izlīdzināja Frenks Razgals. Otrā trešdaļā neviena no komandām vārtus negūda, bet trešajā Zemgalē Lelūna vadībā izvirzīja kapteinis Rustams Begavs, bet divu vārtu pārsvaru panāca Frenks Razgals. Liepājnieki spēles beigās, nomainot vārtsvaru pret 6. laukuma spēlētāju, spēja samazināt rezultātu atšķirību par vieniem vārtiem. Zemgalē Lelūna uzvarēja rezultātu 3-2 un devās atpūtā, lai jau rīt otro reizi tiktos ar Liepāju. Spēles gaitu komentē uzbrucējs Arturs Konakovs. Artur, pastāsti par spēli. Spēle bija diezgan ātra. Interesanta pirmais periods bija tāds diezgan arī ātrs un liepainieki arī diezgan tā ātri gāja, bet pēc tam jau tā spēle sākās jau tāda diezgan vienāda būtu gan tur spēlējām un tad jau beigās trešajā jau vairāk tā kā veiksmi. Kas tev pārsteidz liepājniekos? Īsti jau nekas. Mēs bijām gatavi, ka viņi skries, ka viņi cīnīsies, ka viņi gribēs, bet mēs centāmies aizsardzību arī spēlējām. Es uzskatu diezgan labi. Protams, ir kaut kādas niansītes, kur vajag mums pielikt, bet kopumā bija beig labi. Tu šodien loķēji vairākus metienus, ir sāpīgi? Protams, ir sāpīgi, bet ir ko vajag, to vajag, lai komanda tikai uzvar. Rītdienai būsi gatavs? Protams, atjaunosimies, uzēdīsim, izgulēsimies un tad jau rīt ar jauniem spēkiem iesim uz spēli. Paldies!